Šoreiz raidījums simt recepšu Latvijas simtgadē devās uz Kolkas pusi, piestājot Pitraga ciemā. Tas atrodas Baltijas jūras Lību krastā, un te ir arī Slīteres nacionālā parka teritorija. Andra Antmaņa mājas, kurām nosaukums ir krogi, nereti var redzēt vai sasmaršot iztālēm. Jau 25 gadus viņš kūpina zivis, un tie, kas te piestāja, tiek ne tikai pie zivīm, bet arī pie stāstiem par senajiem zvejniekiem, šīs puses tradīcijām un var ieraudzīt daudz dažādu šai pusē raksturīgu žogu veidu. Kuru paraugus Andrs veidojas pats savām rokām. Zivis kūpināšanai Andrs iegādājas no apkārtējiem zvejniekiem. Arī šīs dienas butes nākušas no mazirbes. Pārsvarā ir ar butēm mēs strādājam pa lielam, jo tā ir tā pieprasītāka kā zivs šajā pusē. Kaut kas raksturīgs ar lībiešu krastu kopējs ir un tad ar to senatnīgumu. Tā butīte ir visu tā pieprasītākā. Mēs zinām to savu metodu, kā mēs viņus ķidājām rokā. Jāskatās, lai viss iekšiņas būtu ārā, lai nepaliek iekšā nekas tur tāds liekas, jo tad rodās visādas rūkas piegaršas iekšā. Bet jau vairs nekāds savādāk tā. Vienkārši jābūt rūpīgi iztīrītām, ja nevar nekas palikt liekas iekšā. Nu jā, ir pietiekami liela butīte un pietiekami biez, tad viena kasta. Tāda izmēra vienam cilvēkam apmēram nu, kaut kādu pusstundu nepilni. Aiziet laiciņš, kad ķidā. Ja tā zivtiņa ir sīkāka, tad ir ilgāka. Un ja viņa ir īpaši liela, tad jau 15-20 minūtā kastri izķidāt. Jo tomēr 25 gadi tā jau ir pieredze, kas ir uzkrāta un ātrāk iet. Iesākās ar to, ka mēs pārnācām uz šo māju dzīvot. Nebija vispār tāda doma par zivīm kūpināt vai kā. Mēs vienkārši uzcēlām namiņu, neko nemērot, vienkārši viss tā uz... Kā sanāks, tā bija domāju vienkārši, nu katrā lauksētā ir dūmnamiņš, un tad tāds jāuztais ir. Un tad uztaisīja namiņu, domāju, kādreiz kādu gaļu kūpināt, kādreiz priekš sevim kādu zivtiņu. Bet tad brālis iesāka ar zivīm kūpināt, un es redzēju, ka viņš tirgo, viss notiekās, un es metos palīgā, jo pirms tam šeit no Rojas līdz Ventspilī nekur zivs netirgoja. Tas ir tie 25 gadi atpakaļ, jā, un tas tā, it kā viss netīšām nāca, nekur nemudinot neviens, bet nu, redzēja, ka brālis strādāja, tad aizgāja tālāk tā lieta. Vienmēr pie jūras dzīvojot jau savus 2-3 reizes gadā jau katras mājās tās zivtiņas nokūpināja. Tāpēc es arī domāju, ka tas namiņš noteikti man arī vajadzēs, jo mēs aprecējāmies, atnācām uz šīm mājām. Tad domāju, nu, katrā lauksētā namiņam ir jābūt. Un tad es kaut kā tur būdiņu klapēju augšā un izrādās, ka viņš tomēr dzīvē noderēja. Nu, es redzēju, kā tēvs kūpinā, bija jau kādreiz viņam palīdzējis kūpināt, kad tāds mazāks puišols bija, nu vienkārši es to visu liku kopā, to, ko es atcerējos, to, ko es pats domāju uz sajūtām, nebija nekas man zināms, nekāds recepts un kūpinājuma veids, arī šis veids, ko es kūpinu, tās zivs arī nav tas, kā mēs kādreiz kūpinājām mājās, tad jau mēs griezām galvas nost, astas nost, galvas griezām nost, pašpriekš sevīm kūpinājām, un tur jau viss savādāk, un tur kūpināja no agra rīta līdz vēlējām vakaram, tieksim, kaut kāds tur 18 stundas, gan vairāk pat, jā, pie 20 stundām gandrīz kūpināja tās zivtiņu, un tā bija drusiņi savādāk, bet, kad šo zivtiņu sāk kūpināt, tad pirmajā reizē tik īpaši labi nesanāca, jo es domāju, vienu uz atmeni bija kaut kas cits, un nezināju, ka tā temperatūra tik liela loma tur spēlē visā tajā, un tad, nu, es tā lēnām sāk kaut kā eksperimentēt, lai tā zivtiņa būtu tāda pēc izskata labāk, pēc garša labāk, un tad, lai gaitā, ja tagad palicis ir tas veids, ko cilvēki man izvairāk ir iecienījuši. Jā, tagad zivtiņas jānomazgā ir, bet samiņas liekam sālījumā. Un cik ilgi viņš turās sāles ūdenī? Nu, sāles ūdenī 2 stundas mēs turām zivtiņas. Nu, kādreiz mēs tur, ja vajag to pastiept, kā teikt, vairāk vai mazāk, tad drusim mēs ar sāli liekam mazāk, jo mums kādreiz ir jārēķinās ar kādiem cilvēkiem vai kā, tad mēs it kā taisam. Tad... Drusiem to sālu mēs varējam, tad es zinām, cik to sālu pieliekam, tad no tā ir atkarīgs vai ātrāk vai vēlāk. Jūtiņas saliekam sālījumā, un tad viņas uz 2 stundām var atpūsties. Veram virsū visu uz vienu pusīti, veram savu muguru kauliņu, lai viņš stingrāk turās. Ievērojam atstarpīt, lai viņas nesalīp kopā. It kā tas varbūt nav tik būtiski, lai viņam tur viss ir uz vienu pusi muguriņas vai kā, bet nu mēs tā esam iesākuši. Un tad pašiem kaut kā liekas tā pievilcīgāk, kad viss ir no vienu pusi balta, no otra pusi brūna. Tad ir tā patīkamāk. Strīpiņas, drātiņas, iesmiņa, āķīša un visādas lietas. Mēs šajā pusē viņus saucam par virbiņiem.
virbiņi, jā. Viņa nosaukuma tiešām iztēle viņiems ir diezgan bagātīga. Es pat brīnos, kur tik daudz adatiņas un svītriņas. Nu, es tā nebija domājis, ka viņas pa svītriņām varētu nosaukt, bet ja cilvēki nosauc pa svītriņām, nu, arī labi. Tad atliek vienkārši ielikt namiņā. Ieliek namiņā un tad var sākt atpūsties, jo līdz šim ir tā intensīvi visu laiku jāstrādā. Tad, kad pie namiņa, tad var pasēdēt, drusciņi ir laiks un tādā veidā. Zīme arī jāseko līdzi, kas notiekās. Šobrīd notiek apžāvēšanas procesi, pataus, cik viņi paliek vingri. Tad, kad dzīvtiņā tiek apžāvēti, viņi no sākuma ir tāds lapu un tāda mīksta. Kad ir apžāvēti, viņi paliek tāda vingrāk. Un tādi viņi sāk rauties tā pietiekami, tad atkal man ir pēc tām iemaņām. Nu, es nosaku apmēram, kurā brīdī ir tas pareizais laiks, jo aizsēsot ciet pārāk ātri. Tā dzīvtiņa mēdz visādi šķobīties un citreiz pat pārplīst tādiņi, tas mitrums nav īstais izgājis ārā. Viss liekais mitrums ārā un ja ir pārāk sausa, atkal tad viņi ir vesels maiss jāpiekrauj, lai būtu kilograms. Un tad atkal liela zaudējuma, tad nu, mēs cenšamies tā, lai būtu. Man tā garša ir savādāk tā sulīgums, tā zūtiņai pazūda. Tā arī mēs viņu par dumnamiņu saucām un vai arī kādreiz, kad mēs paši esam, sakam dumbūdiņi. Mūsu vietējā valodā mēs sakām aizējiet uz dumbūdiņu vai kaut kā tam līdzīgi. Dumbūdiņu, dumnamiņš, tā arī viņi sauc. Un cilvēki, kad atbrauc, viņi saka, nu tāds šķūnīts, vai tas šķūnīts nenodek, ka šķūnīties zivas kūpinā, nu. Kā tie nosaukumi katram ir, bet nu mums tas ir dūma namiņš, dūma būdiņi. Kā mēs saucam, jā, mēs zivtiņu sakarinām iekšā, tad mēs apakšā pakurinām mazu uguntiņu, un tad lēnām ar tādām mazām liesmiņām viņi apžāvē, tad, kad jau tā zivtiņa paliek jau tāda druciņa apžuvusi, tad var to liesmiņu tā kā stingrāk, un uguntiņi tā kā taisīt to karstumu lielāk. Ja no sākuma uztais pārāk karsti, vienkārši tā zivtiņa tiek saplaucēt, savārās viss tā gaļa, un viņa vienkārši nokrīt zemē, un tur viss nav nekā vairs no tā viss. Un tad ir tas moments jānoķer, kad tā zivtiņa nedrīkst stiepties. Jo kādreiz ir īpaši tādā laikā, kad ir lietas ārā līsta, tad tās mitrums ir daudz, un ja ir pilns namiņš ar zivīm, nu šobrīd tur nav pārāk daudz iekšā. Tur tas mitrums nav tik daudz, viņš apžūst labāk, ja viņi pieliekam pilnu, tad mitrums iekšā daudz, un tad ir īpaši jāuzmanās lēnā garā, un tā starpība ir milnīgi atšķirās tajā pagatavošanās laikā. Ja, teiksim, šiem man būs gatava pa kaut kādām 6 stundām, tad, ja pieliek pilnu namiņu, tad man vajag kaut kāds 10 stundas, ja tas apžāvošanas process ir daudz ilgāk. Teiksim, kaut kāds 3/4 no tā kopējā laika, kad dzīvtiņi tiek kūpināti, ir apžāvēšana. Tad, kad dzīvtiņi ir apžāvēti, tad mēs uguntiņu izārstam, sakrāvējam virsū uz ogliem sauso malku. Vienkārt, tad zaļu alksni saliekam virsū un tad ar slapām skaidām vēl to virskārtiņu noberam un tad visā iztaisām ciet un lēnām ceļām temperatūru un, protams, jāstāv klāt jāvaktē visu laiku, lai kaut kas nav kādreiz tā malciņa tā pavērās vaļā un tad viens spits liesmiņa, nu, tā zivtiņa ir apdekta un kādreiz jau arī gadās tā, bet, nu, tas ir roku darbs, vienmēr vienādi precīzi nevar izdarīt, nav jau mašīna. Tā doma ir tāda vienkārši, ka pa durim iet iekšā gaiss, kas ir, un tad viņš sasilst, un kopā ar to siltumā tās zivtiņa tiek žāvēt, un tas mitrums pa logiem nāk laukā, un tad, kad ir apžāvēts, tad mēs visu taisām ciet, tas viss karstums tajā zivtiņā iekšā viņa to zivu tā kā uzcep no iekšpusītes. Nav atklāts liesma, kad aiztais ciet, bet vienkārši viņš tā kā gruzdēdams no galiem, no ogliem ņem to karstumu, un tādā veidā to zivtiņu, kā teikt, sacep. Senie lībieši viņiem pat nebija tāda veida namiņa, viņu kam bija iespējas vecās zvenieku laivas, kas vairs negāja jūrā, kas bija jau nolietots, viņas atvēt mājās pārzāģējas pusēm, sastalēja divas kopā, kur vajadzēja kā starpiņas ar dieļiem salik un tādos kūpinēja zivs. Bet nu, viņi vairāk jau taisīja tāds augst kūpināts vai kaltēts, viņa divi veidi ir tāds zivtiņi, kas ko var saglabāt ziemā. Šīs ir domāts tādai ātrai ēšanai. Nu, es ir šeit vietējais, jā, Pitragā jau dzīvo jau, nu, jau kāda 6. Paudze, laikam 6. 7. Tur tā īsti nevar saprast, tur tie vārdi ir. Pašā sākumā ir līdzīgi, un tad ir grūti saprast, vai iet runa par vecā tēva brāli vai par veco tēva pašu tur tajā vietā, un tad tur tā drusciņi, bet nu, vismaz 6. Paudze jau esam šeit un dzīvojām. Es pat nekad nav apsvērs domu kaut kur iet projām, lai cik grūti agrāk ir bijuši kaut kur, kad ziemā kājā uz laukiem, tas nav nekāds noslēpums, un ja ir arī ir bērni, tur vai pietiekam daudz līdzekļus, un tā dzīve nav tā spožākā, vieglākā, īpaši, teiksim, gadlaik tumšākajā tajā laikā, rudenī, ziemā,
Bet man nekad nav bijusi tā doma iet projām. Kaut kā es pie šīs vietas tā pieredze pieķēries, zinot, ka arī šeit ir jūra. Nu, kā nevar iedomāties. Patreiz es braukāju, kad brauku apkārt, kādreiz ir nākusi tā doma, nu, kā būtu dzīvot šeit kaut kur. Nu, es nekur nav redzējis citur iespēju, kā es gribētu šeit atrasties, kā tikai tur, kur es esmu dzīvojis visu laiku. Mēs rudenī, ziemā, pavasarī, ja dabūjam lielo biezo būti, no Liepājas puses, tad mēs taisām augstkūpinātās. Nevis tās kaltētās, cilvēki parasti jauc visu kopā kaltētās un vītinātās, viņiem viss ir augstkūpinātājs un augstkūpinātās, un tad ir tāda nesaprašanās par kādam zim, tad iet run. Manējās ir tās vītinātās, kas nav izkaltuši, viņas negrāb, viņas ir rīzāk tāds lokans tāds, bet viņas arī nav sulīgs vairāk, viņas ir tāds ar nas griežams un ļoti garšīgs. Es zinu, kad pirmo reizi nokūpinājies. Es to vien darīju, kas staigāju pa mājām kaut ko, man visu laiku bija nazis un zivs rokā. Jo viņas tiešām ir tāds sāļas. Tā pagatavošana ir diezgan sarežģīta. Kopumā kādas 9 dienas var pat aizņemt, jo to ziltiņu apstrādā savādāk nekā mēs tur redzējām. Tur nogriež galvas nost, asts nost, viss, bet tikai tur ir lielās zivs, ir mazās, tur pat neder. Tad mēs viņas ieliekām lielajā vannā uz sālījumā, uz 3 diennaktīm, bet katru diennakti sālījumu mainām. Sālījums domā, cik spēcīgs un stiprāks nekā šis sālījums, lai to asi no kauliem izvilkt ārā un šo zivtiņu tā kā sagatavo. Un tad atkal ir 2-3 dienas ir jāatmircina atkarība no zivs biezuma, tad sakarinām nameņā un tad uz 28 grādiem. Arī kāds 2-3 dienāks atkarība no zivs biezuma, bet nu, tas ir pamatīgs darbs un tur visu laiku ir jābūt klāt, jo temperatūra diezgan strauva var lēkā. Tur pāris minūtes var nokrīst, pāris minūtes var uzkāpt. Un tur nedrīkst vairāk, tur tie 28 plus mīnus pāris grādiņi nevairāk. Tas ir tāds, tur nevar ar roku šeit, es temperatūru nosaka roku, vai ir pareizi vai nepareizi, tur man ir termometriņš un viss tur visu laiku ir jābūt praktiski ir klāt. Šīs zivtiņas ir nākušas no mazirbas puses. Mēs tā tiem zvejniekam arī šobrīd ir grūti, viņi ir maz palikuši, kad mēs sākām, viņi bija ļoti daudz un mazirbē vienbies vienu vakaru skaitīja kaut kur jau ap 10 zvejniekiem tajā laikā, kad mēs sākām ņemt zivs, tur bija arī katrā sētā bija pa zvejnieku un zivtiņu varēja dabūt, cik uziet. Šobrīd jo zvejnieki ir palikuši pavisam maz. Mazirbē ir viena iespēja dabūt no zvejnieku zivs, tad ir kāds dažs iespējas ir kolkā un tas arī praktiski ir viss. Un tas ir starpība bija milzīgi liela, tad, kad mēs sākām pirms 24-25 gadiem, varēja būt kā pie 20 zvejniekiem. Tagad viņi tikai uz viens rokas pirstīm gan arī saskaitam tādu, kas nopietni. No kā var zivtiņi arī iegādāties tādu, kas priekš sejumas, jo tādi jau ir vairāk tie mazie sīkais zvejnieciņi, bet nu, viņi neko daudz nevar satiert tā, lai var kaut ko ražot, jo mums jau vajag tā, lai tā prets ir nevis tad, kad viņiem ir, bet tad, kad mums vajag, un tad ir diezgan tā grūti ar visu to tā, lai visiem būtu labi. Tā pieliek kaut kādu malciņu, ja paliek mums te drīz tumšs. Pašā sākumā arī bijis ir, kad zivtiņas visādā veidā ir sabojājušās un sadedzināts ir, nu tad tas viss ir uz savu ādu, ir izbaudīts, ir saprats, ko drīkst, ko nedrīkst un pašam jau vislabākā tā skola, kas iet caur uz pašu muguru izbaudīt. Pats par to maksā un tad daudz nevar spēlēties, ja eksperimenti ir jāpartrauc, ir jāsāk tā pa īstam un tad lēnām tā laika gaitā tās gudrības sakrājās un tad arī pie tā esam palikuši. Es skolā pat es iesāku mācīties celtniecības arotu, bet nepabeidzu skolu, agar jaunībā samīlējos, nodibināju ģimeni un skola vairs nebija prātā un tā ir uz laukiem paliku un strādāju. Ir sieviņa, ir 5 bērni, ir jau mazdēliņš, ir tikko mēs nosvinējām viengadu jubileju mazdēliņam, tā kā viss notiekās. Nu, par to, kas paliks, kā tas būs, es daudz nedomāju, jo šodien neko plānot, mēs tālu uz priekšu nezināmies. Mēs nezinām, cik ilgi vispār kaut kas notiksies un mēs vienkārši darām, kamēr varam. Bērni mācās, vecākais dēls mācās Rīgā jau, trešā kursa, ceturtā kursā jau tagad ies un jaunākais uz Rīgu no dēliem iet projām. Arī ap 2 būs ar tevi un tad nu paliek tas mazākais gals paliek mājās un pat vecākā meita ir jāprecējusies.
Tad tie divi mazākie meitēno palai pie mājas. Mēs jau ar sieviņu sakam, tagad rudenī tā māja liksies. Tik plašu būs, jā, un nepierast, bet nu, pieradīsim arī pie tā. Jau nāk uz nobeigumu, kur katru brīdi taisīs namiņu ciet. Jā, drīz būs apžūšas. Drīz taisīs to namiņu ciet. Jā, tā temperatūra iekšā jau ir pietiekam liela. Tagad, kamēr apžāvējās, tad tā 50 nav tik briesmīga. Nu, šobrīd, karstākā, ko uzmēries? Nu, karstākā kaut kur 100, 110 pat varbūt, jo tas ir tāds ritīgi jau. Ir jābūt, un galvenais jābūt tam karstumam, tā, lai viņš ir visapkārt pa perimetru, lai nav vienā stūrī vai kā. Tad, tā teiksim, tās zivtiņas var apdegt atkal un pārējās tur vēlāk nāk. Nu, kad vēlāk drusiņi tas nav tik briesmīgi skādīgi, galvenais viņš var sadegt, jo vienā vietā ir pa liela liesa. Un vienreiz dzīvē ir bijis tāds brīnumais gadījums. Es apžāvēju zivtiņas, saliku malku visu virsu, aiztaisīju cietu un uz plucīšu aizmigu. Pamodos pēc kaut kādām stundām, trijām, varbūt četrām, es pat nezinu. Četrām noteikti, jo viss bija izdedzis. Izdedzis bija, zivtiņi bija nokūpinājusies gatavi, tā parasti nemēdz būt, jo tur parasti ir malciņi jāpieregulē, skaidrs jāpaliek, jāpamēt virsu, es nekā nedarīju. Es vienkārši aiztaisīju un apsēdos atpūsties. Un pamodies, tāpēc viss ir sadedzis. Es tā es vaļās skatos, izdedzis, nekas nav sadedzis, zivtiņi ideāli vienkārši. Nu, paldies Dievam, ka viņš man nokūpināja tajā reizē. Mēs visu savu dzīvi pakārtojam to, lai Dievs vada, lai Dievs sakārto. Un tad pašam nav jādomā par to, ko tu pats nevar izdomāt, jo šodien cilvēks ir pieredzis, ka viņš grib noteikt, kādu, kuru un ko izdarīt, un tad, kad viņam nesanāk, ir milzīgs izmisums. Es ir pieredzis, ka es to visu atlieku Dieva rokās un pavisam savādāk dzīve ir. Pavisam vienkāršāk. Ja kādreiz tam nesanāk, jā, ir kaut kādiem pārbaudiem jāiet cauri, bet paldies Dievam, Dievs no visiem ir izvedis ārā, un man nav par to nekādu uztraukumu. Gribēju pamodināt puiku, bet viņš tik sāli guļ, ka nekā. Pašam vien jātiek galā. Savus vajag tajā brīdī, kamēr apžāvē, tad ir sausā malciņa. Un tad, kad ir apžāvēts, kad taisa ciet, tad mēs noliekam to vienkārt ar to sauso. Un virsu labākai tikko zaļu zāģēt malciņu. Viņai labāk krāsa uzreiz ir, un arī karstumiņš labāk tur ir to dabūt, jo ar šo malciņu to karstumiņu ir. Nu, es pie šo tagad drusiņu piešāvies, nu, viņš malciņi kaut kādu jau pārmienies pastāvējies mežā. Viņa vairs nav tik savs īsti. Nav tik mitri īsti, bet nu, tomēr vēl jau ir mitrums. Tas ir ļoti svarīgi, ka taisa ciet, tad visiem jābūt ir alksnim. Ja ir vaļā tā kaut kur kāda pagalīt pa starp, ja viņi nav dikti sviķēni, tad nekas briesmīgi nebūs. Bet ja tā ir ciet un ir sviķēni malciņi, tad var visādi sīvumi parādīties. Tas ir speciāli saslapināts. Ar sausām ir tikpat kā ar šaujām pulveri. Tagad ir jāuzkāp karstumiņam lēnām. Tagad varam aiziet pie tiem žogiem. Namiņu mēs aizmirstam nedrīkst. Šobrīd Andris tā īsti nemaz nezina pateikt, kā sācis veidot šai pusē raksturīgo žogu kolekciju. Dažviet ap māju vajadzēja atjaunot žogus un domājis, kāpēc nepamēģināt ko citādāku. Kad viņa veikumu ieraudzījuši turismu speciālisti, tad nu maisam bijis gals vaļā. Viņi ir rosinājuši izveidot vēl vairāk žogu veidu, un no to jau ir pār pa 20. No turisti te brauc abrīnot ne tikai zivju kūpināšanas procesu, bet arī to, cik liela izdoma cilvēkiem savulaik bijusi žogu veidošanā. Kad 2,5 gadu pagāja, kamēr viņu visu uztaisīja, jo nav jau tā kā visu laiku ir tikai laiks sēdēt pie žogiem, tos pa brīviem brīžiem vienkārši taisīt. Tajā laikā es nedomāju par to, lai viņi ilgi kalpot, vienkārši tā vairāk savam priekam un materiāli bija tajā laikā pilna cēta. Es vienkārši tā iesāku un pēc vecajām fotogrāfijām gāju un visu saliku. Un es jau no sākuma domāju saliku klāt pie žogiem smuk nosaukums. Katram žogam cilvēks atnāk, viņš var izlasīt. Un es atdūrās pēc vienu nepatīkamu gadījumu, ka tam katram posmam ir 6-7 nosaukumi un viss viņi pārklājās. Un es sapratu, nav jēgas likt tos visus nosaukumus. Un tad nu, vienkārši tur tie nosaukumi tur raib, tur ir zedeņi un riķi un vīžogi un visā tie nosaukumi, kas tur ir, un slīpkoku žogi, kas tiepat blakām ir, un visā tie veidi. Un vienīgais no šiem žogiem, ko es pats izdomāju, ir šis mazais žodziņš, kas man tieši aiz muguras ir, man tas mazais posmiņš pietrūk, un tas ir pašā sākumā, un es vēl tās fotogrāfijas nebija neko daudz pētījis, un man nenāca prātā neviens ar žogu veids, un
Man kaut kā ienāca prātā niedru jumts. Es tā domāju, bet ja es viņu nolieku uz zemes, jāpamēģina. Un es uztaisīju tos kārtiņus abās pusēs un grāvīs agriez mazos kārkliņus mēs ar sievu un bērniem. Un iekšā vesels tūkstotis tādā vienā posmā ir un saliek iekšā ar sagriezu. Un tas ir viens no žoga veidiem, kad cilvēkiem visvairāk patīk. Viens no visvairāk. Tagad viņš ir izkalts, vairs neizskatās tīgi īpaši, bet tā kā viņš bija tāds zaļš, jauks, bet vispār bija ļoti smuki izskatījās. Nu, tie žogi, kā jau es teicu, iznāk tā, ka viņi netīši ir no sākuma tā doma bija, bet nu, vēlāk ar piepūlu apmēram līdz galām ir ticama, tur drusciņtājā stūrī tā kā vajag. Nu jā, par latvisko mantojumu zīmi to man piešķīri pagājušā gadā, tā ir otra zīme Dundagas novadā. Es tieši pētīju šo piekrastu. Protams, ir žogu veidi pa visu Latviju, bet es nepētīju, tur teiksim, kādas žogi ir Latgalē. Es vienkārši meklēju tieši Līvu krastā, kādas žogi ir bijuši un tad skatījās vecās tās bildes kopā un tad es mēģināju tur atdarināt, jo tie ir vienkārši tādi žogi, kas ir nu, vīs žogi un visāda zedeņa žogi un riģa žogi. Viņi it kā ir vienkārši, bet tur man tie divi veidi, kas ir tāds. Viens ir būverķis, kas ir bez naglām, ko taisa. Tajā laikā vispār jau, kad sākuma nagls netaisīja, viņi visus šos kokus stiprinēja klāt ar egļmizām. Viņi egļmizas izvārīja, noplies no zariem izvārīja, tad viņi paliek tāda mīksta, ka šnorīši viņi sasien. Un tad, kad viņš izkalsts, paliek kā drāts un ļoti ilgi stāv un tādā veidā šos žogus viņi stelē kopā. Bet nu, es tik tālu negāju tajā visā procesā iekšā, es ar naglām apmierinājos un salieku visus veidus kopā, jā, un tur tas būvērts ir interesants, kur ir salieks kopā, tas ir vecākais, un otrs ir lāču koku žogs, jeb stāvkoku žogs, no to man gāja visgrūtāk. Un tam es arī pieliku klāt šo kultūras zīmi, to latviskais mantojums pie tā žoga, jo tas žogs bija, ko es izlasīju, tam nebija nekādas fotogrāfijas, tikai apraksts, kā viņi taisa, un viņš ir ļoti nevis tā kā laika ietilpīgs, bet materiāli ietilpīgs, jo tur reāli ir baļķi, veseli sarakti zemē iekšņi, es atprāt domāju, nu nevar būt, ka mēži nozāģi, lai žogu uztaisītu, bet nu, acīm redzot, tā bija. Šitiem dažiem veidiem tur bija klāt rakstīts, kam tie žogi ir izmantot, teiksim, kad kāp nāc virsta no jūras, tad baltā plūstošā smilta, tad viņi lika šo būverģi žogu priekšā. Gropiņas iztaisīts un tās kārtiņas vienkārši ir salikts iekšā, viņas izņem ārā. Un, ja viņi gribēja retāk taisīt, tad viņi ielika tikai starpliks iekšā un varēja sataisīt. Un tas bija tāds, kas, lai tā kāp nepūsties virsū uz to sakniņu dobu. Lai tās smilts nenāktu virsū, kad tā smilta pārāk augsts palikās klāt, tad viņi vainu to žogu taisīja augstāk vai cēlā tālāk projām. Iekšzemē un tā plūstošā smiltajā laikā īpaši staigāja. Es nezinu, kāpēc vecās fotogrāfijas, kas skatās, tad visi tie lauki ir pliki, kaut kur kāda reta lielā prieda auga un tāda īpaša sajūta, ka gribas kādu dienu tur pabūt. Bet nu, tā nekad nevar būt, tā tikai var nosapņot. Man cilvēks saka, šis žogs nav pabeigts. Es teicu, kā nav pabeigts? Viņš saka, nu, tur galskaus nav sasprausts augšā. Un tad es tās nešķitēs nav domāts indiāņiem šitās vienkārši bija tādas sēdes, ko taisīja pie vistu kūtīm, lai putu nelidot pāri. Un katram žogu veidam jau bija kaut kas tāds, bet ne visiem, teiksim, bija. Nu, lielākā daļa jau tajā laikā bija, kas bija aizsardzība pret zvēriem. Pret lapsām, lai nenāk iekšā tie pītie žogi, kas ir tur laps, netiek cauri, tur brakstīts. Pašā galā tur man viens tāds žodziņš, kas arī ir saucās zaru viju, kur vienkārši ir sadzīta zemē mietiņa, un vienkārši zars kā mežā nogriež, tā viņas uzreiz izpina cauri tāds posms. Tas arī rakstīts, ko tieši liek kā pie visām, lai netiek klāt laps pie olām, un tamlīdzīgi katram žogam bija kaut kāds veids. Tas reāli var redzēt, viņam jābūt tādiem zeltainiem. Ka viņi paliek tādu tumšu un pa daudz karstumi dabūjuši. Renika. Patiesībā viņi garšo no visām pusēm vienādi, bet nu mēs esam, varbūt jūs paņemt pirmā vienu zivtiņu. Mēs viņus paši, kad ēdām, mēs ar spuriņiem sākām, no vidu mēs sākām. Tās muktos spuriņi tad uz katru pusi viņu plēšām nost. Līdzīgi kā lucītiem, tās spuriņas nonāk nost. Abās pusēs to vidiņu ieplēšam un tad tik vienkārši pastiepam. Ja ir kauliņi ar tauciņiem izsūkājām, ļoti daudz, kas tos nemaz nezin, tad viņi to zivtiņu vidū tā izrubinā un pārējo visu, kā teikt, to labumu aizmet projām. Noraujam astīt, mēs galviņu paņemam tā, it kā iegriežam tā, plēšam, izlocam ārā. Mm-hmm. Tad vienkārši veram ādiņu vaļā un varam baudīt, kas mums ir sanācis.
šajā mājā ir kaut kāds 130 gadi, kā es pēc papīriem skatījos, laikam, ka bija celta. Tā cipara tagad šobrīd nestāv galvā. Bet no apmēram tā tas ir šī māja konkrētā, bet pirms tam jau tas īpašums ir jau no 800. Vai es nepateikšu īsti no kuriem gadiem. Kad gāpja baronas Dundaks Muižs pēc uzvārda. Un es saņēmu pirmo reizi uzvārdu Antmanis. Antmanis? Pie barona kā gāja, tajā laikā varēja, ja baronam bija labs garstāvoklis, uzvārdu varēja izvēlēties pats. Ja cilvēks bija tāds slinkāks gājais vai par to neko nezināja, tad barons iedēja uzvārdu. Un tāpēc daudziem latviešiem ir tāda vācijas uzvārdu, jo vācu barons tas bija. Un tad ir tie vārdi un ir dzirdēt nostāsts, kad barons ir bijis Nik, un tad viņš ir licis visādas tāds slikts vārds uzvārdu vietā. Un tad un kā cilvēki... tad jums paši izdomājāt? Nē, mums ir tāds vācijas Antmanis, tas ir kaut kāds tāds, nezinu, kā to varētu pateikt, kaut kāds pretvīrs vai ko tam līdzīgi, nu tas ir tāds, nezinu, kā kādreiz valstsvalodas skolotē prasa, viņas ir tāds īsti tāds precīzs tulkojums nav, nu kaut kas varētu būt kā tāds pretvīrs, kaut kas tāds. Un mājas kā sauc? Mājas ir Krogi. Un tas sakarā to, ka kaut kur 17. Gadsimta beigās, 18. Gadsimta sākumā ir īslaicītie krogs darbojies. Pitragā nav tāds konkrēts liels spēcīgs liecības, bet tie vecie tie vēsturnieki, kas ir meklējuši, un teica, ka ir avotiņi, kad ir pieminēt vienkārši. Un nevar nekā pierādīt to. Vienīgais tik daudz, ka es pats, kad roku šeit zem, man liels tāds, nezinu, cik tepat metri varētu būt, kad 50 metri garumā. Un kāda 15 varbūt tās platumā ir tāds akmenis vaiņu zemes, kas ir bijuši tam krogam pamata pakšā. Šai reizē krogu māja saimnieks Andris Antmanis no Pitraga dalījās savās zināšanās, kā kūpināt tikko nozvejotas butes. Ja arī jums ir zināms tradicionāls recepts, kurš joprojām ir cieņā jūsu ģimenē, sazinieties ar mums e-pastā redakcija @rtv.lv vai pat tālruni 6421 9040, un dalieties savās prasmēs ar citiem mūsu raidījumu skatītājiem.